Nafpaktas un Svētās Vlasas metropolīts Hierotejs par Lācara sestdienu. Lācars un viņa māsas Marija un Marta bija kunga Jēzus Kristus draugi, kurus viņš ļoti mīlēja. Viņi dzīvoja Betānijā. Kad kungs uzzināja no Martas un Marijas par Lācara slimību, Jēzus Kristus devās uz Betāniju. Viņš ieradās, kad Lācars jau bija nomiris un 4 dienas atradās kapā. Marta gāja viņam pretī un sastapusi viņu žēlojās. Ja kungs būtu bijis tur, viņas brālis nebūtu nomiris. Bet kungs teica, ka viņš nav miris, bet aizmidzis. Šajos vārdos ir dziļa dogmātiska patiesība. Kungs negrib teikt, ka tā ir nāve, jo Dievs ir radījis cilvēku nemirstībai, un kaut gan visiem cilvēkiem ir jānomirst, to var salīdzināt ar aizmigšanu, jo pēc tam visi celsies augšā. Kopumā evaņģēlijos ir minēti 3 gadījumi, kad kungs Jēzus augšām cēla mirušos. Pirmais gadījums bija, kad viņš augšām cēla nomirušo 12-gadīgo virsnieka Jaira meitiņu, kura tikko bija nomirusi. Otrs gadījums, kad augšām cēla nomirušo atraitnes dēlu, kad viņa nesa apbedīt. Pēc jūdu tradīcijas tas vienmēr notika uzreiz nāves dienā. Abos šajos gadījumos kunga paveiktiem brīnumam nebija daudz liecinieku, kaut gan pēc tam vēsts par šiem augšām celšanās gadījumiem izplatījās jūdu starpā. Lācara augšām celšanās gadījums ir krietni atšķirīgs un ļoti daudznozīmīgs. Kad Jēzus ieradās Betānijā, pie Martas un Marijas bija arī citi jūdi. Jēzus jautāja, kur viņi ir likuši Lācaru. Viņš šādu jautājumu uzdeva nevis tāpēc, ka viņš, būdams Dieva dēls, nezinātu, kur atrodas Lācara kaps, bet pirmkārt, lai parādītu klātesošiem, ka viņš ir arī pilnīgs cilvēks. Tāpēc viņš arī raudāja par Lācara nāvi. Tas atklāja viņa dievišķās dabas kenosis, jeb iztukšošanos, proti, ka Dievs iztukšoja sevi līdz vienkārši vāja cilvēka līmenim, kurš jūt sāpes un skumjas. Otrkārt, Jēzus gribēja, lai jūdi ietu kopā ar viņu un parādītu Lācara kapu, jo šoreiz viņš bija nolēmis veikt brīnumu visu acu priekšā, lai pilnībā atklātu arī savu dievišķo dabu, Dieva spēku un varenību. To viņam bija īpaši svarīgi parādīt pirms viņa svinīgās ieiešanas Jeruzalemē, kad daudz jūdu sirds acis atvērās un viņi tiešām sagaidīja Kristu kā mesiju, kā glābēju. Pirms Lācara augšām celšanas Jēzus pateicās Dievam Tēvam, ka Tēvs viņu ir uzklausījis. Viņš pats zina, ka Tēvs vienmēr viņu dzird, bet ka šoreiz Tēvs viņu ir īpaši uzklausījis cilvēku dēļ, kas atradās pie viņa, lai arī viņi ticētu, ka Tēvs ir sūtījis viņu. Ar šiem vārdiem Jēzus parāda, ka viņi ar Tēvu ir viens, jo Tēvs ir sūtījis viņu, un viņš veic brīnumus saskaņā ar Tēva gribu. Tā kā Lācars gulēja kapā jau 4 dienas, viņa ķermenis oda un jau bija sācis sadalīties. Bet kā pasaules radīšanā viss radās ar vienu Dieva pateikto vārdu, lai top, arī tagad ar vienu Kristus dievišķo saucienu Lācar nāc ārā, Lācara ķermenī atgriezās dvēsele, un viņa miesa, kas bija sākusi irt, atjaunojās. Ar šo brīnumaino Lācara augšām celšanu kungs jau iepriekš parādīja jūdiem, kā notiks viņa paša augšām celšanās, ka viņš 3 dienas atradīsies kapā, bet pēc tam augšām celsies, un ka tas ir pilnīgi iespējams augšām celt tik ilgi kapā gulējošo. Tāpat Lācara augšām celšana simbolizē visu cilvēku augšām celšanos pēc Kristus otrās atnākšanas. Arī tad katra dvēsele atgriezīsies savā ķermenī, sapuvusī sairusī miesa atjaunosies, un katrs cilvēks iegūs jaunu ķermeni. Ne tik smagnēji kā šajā dzīvē, bet līdzīgu kāds bija Kristum pēc augšām celšanās. Viņš ēda un dzēra kā parasts cilvēks, bet varēja arī iziet cauri sienai. Kad Lācars iznāca no kapa, kungs teica klātesošiem, lai viņi atraisa viņu un ļauj viņam iet. Ar šo pavēli viņš parādīja, ka katrā garīgās dzīves notikumā Dievs un cilvēks darbojas sinerģiski. Tas ir kopā. Dievs izdara to, kas atkarīgs tikai no viņa, bet cilvēkam arī jāpieliek sava griba un savi pūliņi. Kristus augšām cēla Lācaru, tas ir atbrīvoja viņu no nāves varas, kurai ir pakļauti visi cilvēki bez izņēmuma. Un to var izdarīt tikai Kristus. Viņš ar savu krusta nāvi to izdarīja par visiem cilvēkiem, kas jebkad dzīvojuši, dzīvo un dzīvos pasaulē. Bet cilvēkam jāpieliek arī sava griba un savas pūles, lai atraisītos no grēka saitēm un ietu uz priekšu, tāpat kā Lācara apkārtējie cilvēki iztina no līķa saitēm. Un vēl dziļākā līmenī svētie tēvi skaidro Lācara augšām celšanu šādi. Lācars simbolizē mūsu nomirušo jeb aizmigušo nūs, prātu, kas atrodas sirdī. Savukārt viņa māsa Marta simbolizē rīcību, bet Marija
apcere, jeb vērošana. Tas nozīmē, ka pirms mūsu mirušā prāta atmodināšanas, jeb augšām celšanās, vispirms pie Kristus vēršas rīcība, Marta, un tad apcere, Marija. Bet, kad mūsu prāts ir augšām celts, tad rīcība strādā un kalpo Kristum, bet apcere apliecina mīlestību un kopību ar Kristu dažādos veidos. Tāpat arī mēs, kad apzināmies, ka mūsu iekšējais prāts ir miris un tam nav nekādas saskarsmes ar Dievu, vispirms sākam kaut ko darīt, izrādam kaut kādu iniciatīvu, gatavību, un pēc tam pamazām sākam lūgties, apcerēt, atrasties Dieva tuvumā. Navpaktus un Svētās Vlasas metropolīts Hierotejs.